Vecenīte un sivēns. Kāda vecenīte slaucīja istabu un atrada mazu saliektu 6 pensu gabalu. Ko lai es daru ar šiem 6 pensiem? Viņa prātoja. Iešu uz tirgu un nopirkšu sivēnu. Mājās nākot, ceļā gadījās žogs, bet sivēntiņš negribēja lēkt žogam pāri. Vecīte pagāja gabaliņu tālāk un satika suni. Viņa teica tam: sunīt, tiekot sivēnam, sivēns negrib lēkt pāri žogam, un es netikšu ar gaismiņu mājās. Taču suns negribēja kost. Vecīte pagāja gabaliņu tālāk un satika rungu. Viņa pateica tai: runga, iesit sunim. Suns negrib kost sivēnam, sivēns negrib lēkt pāri žogam, un es netikšu ar gaismiņu mājās. Taču runga negribēja sist. Vecīte gāja gabaliņu tālāk un satika uguni. Viņa teica tai: uguns, sadedzini rungu, runga negrib sist sunim, suns negrib kost sivēnam, sivēns negrib lēkt pāri žogam, un es netikšu ar gaismiņu mājās. Taču uguns negribēja dedzināt rungu. Vecīte pagāja gabaliņu tālāk un satika ūdeni. Viņa teica tam: ūdens, apdzēs uguni, uguns negrib dedzināt rungu, runga negrib sist sunim, suns negrib kost sivēnam, sivēns negrib lēkt pāri žogam, un es netikšu ar gaismiņu mājās. Taču ūdens negribēja dzēst uguni. Vecīte pagāja gabaliņu tālāk un satika vērsi. Viņa teica tam: vērsi, izdzer ūdeni, ūdens negrib dzēst uguni. Uguns negrib dedzināt rungu, runga negrib sist sunim, suns negrib kost sivēnam, sivēns negrib lēkt pāri žogam, un es netikšu ar gaismiņu mājās. Taču vērsis negribēja dzert ūdeni. Vecīte pagāja gabaliņu tālāk un satika miesnieku. Viņa teica tam: miesniek, nokauj vērsi, vērsis negrib dzert ūdeni, ūdens negrib dzēst uguni, uguns negrib dedzināt rungu, runga negrib sist sunim, suns negrib kost sivēnam, sivēns negrib lēkt pāri žogam, un es netikšu ar gaismiņu mājās. Taču miesnieks negribēja kaut vērsi. Vecīte pagāja gabaliņu tālāk un satika virvi. Viņa teica tai: virve, pakar miesnieku, miesnieks negrib kaut vērsi, vērsis negrib dzert ūdeni, ūdens negrib dzēst uguni, uguns negrib dedzināt rungu, runga negrib sist sunim, suns negrib kost sivēnam, sivēns negrib lēkt pāri žogam, un es netikšu ar gaismiņu mājās. Taču virve negribēja kārt miesnieku. Vecīte pagāja gabaliņu tālāk un satika žurku. Viņa teica tai: žurka, sagraus virvi, virve negrib kārt miesnieku, miesnieks negrib kaut vērsi, vērsis negrib dzert ūdeni, ūdens negrib dzēst uguni, uguns negrib dedzināt rungu, runga negrib sist sunim, suns negrib kost sivēnam, sivēns negrib lēkt pāri žogam, un es netikšu ar gaismiņu mājās. Taču žurka negribēja graust virvi. Vecīte pagāja gabaliņu tālāk un satika kaķi. Viņa teica tam: kaķi, nokot žurku, žurka negrib graust virvi, virve negrib kārt miesnieku, miesnieks negrib kaut vērsi, vērsis negrib dzert ūdeni, ūdens negrib dzēst uguni, uguns negrib dedzināt rungu, runga negrib sist sunim, suns negrib kost sivēnam, sivēns negrib lēkt pāri žogam, un es netikšu ar gaismiņu mājās. Bet kaķis sacīja: ja tu aiziesi tur līdz tai govi un atnesīsi man bļodiņu piena, tad es nokodīšu žurku. Vecīte aizgāja pie govs, bet tā sacīja: ja tu aiziesi tur līdz tai siena kaudzei un atnesīsi man klēpi siena, tad es tev došu pienu. Tā nu vecīte aizgāja līdz siena kaudzei un atnesa govī klēpi siena. Līdz ko govs bija sienu apēdusi, viņa iedeva vecītei pienu, un vecīte aiznesa to bļodiņā kaķim. Līdz ko kaķis bija izlacis pienu, tā sāka kost žurku, žurka sāka graust virvi, virve kārt saimnieku, saimnieks kaut vērsi, vērsis dzert ūdeni, ūdens dzēst uguni, uguns dedzināt rungu, runga sist sunim, suns kost sivēnam, sivēns aiz bēlēm kā joņot pāri žogam, un vecenīte tika ar gaismiņu mājās.